Jā, pavisam noteikti, un tavas jaunās dziesmas nosaukums ir Es biju meitā, un tas ir grupas otrais singls no jau rudenī gaidāmā debijas albuma. Un šajā rītā grupa Kaligo ir Latvijas televīzijā viesos. Labrīt! Labrīt, jā, prieks jūs redzēt. Es saprotu, ka dziesmas teksta iedvesma ir no latviešu dainām. Mūzikas autors Kristaps, sadarbība ar Luku, Aranžī visai grupai liekam kopā. Bet Diāna, iesākumā varbūt par to sadarbību ar Luku, kā vispār kurš kuru radoši ir atrada un kā radoši satikāties? Dažiem no grupas biedriem viņa bija pazīstama jau nedaudz agrāk. Un sakrā ar to, arī, ka mēs redzējām, kā viņi uzstājas X faktorā, tad šī dziesma likās tā kā ideāla iespēja meklēt šo sadarbību ar dziedātāju. Un jā, man liekas, izdevās ļoti, ļoti labi, un videoklips arī ļoti forši, ka mums sanāca arī tie dažādie laiki, ka viņi filmē arī savāks pie jūras, un tad mēs kaut kādā savā telpiņā. Un, jā, un videoklipam arī gribētos pateikt liels paldies Upes kino, kas ļāva vispār mums šo visu iemūžināt Kaligo kopā ar Luku. Jā, no videoklipa arī šobrīd skatītāji var redzēt fonā sarunai, bet Kristap, mūzikas autors, kas ir tā galvenā doma, vēsts, ideja, kas tad šajā dziesmā patiesībā ir ievīta? Tā galvenā ideja vispār radās tā, ka man skanēja tas saucamais rifiņš galvā, un tad es domāju, kas Diānai piestāvētu tieši šādai dziesmai. Un tad es nonācu pie secinājuma, ka es biju meita, man bija vara. Un jā, tas tā viss tā doma ir, protams, par girl power vai par meiteņu spēku. Nu, redz, kā tas atspoguļojas šajā dziesmā. Jā, bet es arī minēju sarunu sākumā, ka faktiski šis ir otrais singls no rudenī gaidāmā albuma. Jāni, cik gatavs tas albums patiesībā jau ir, vai vēl tur daudz tā radošā darba ir jāieliek arī? Nu jā, mēs esam salīdzinoši jauna grupa, tikai praktiski nedaudz vairāk kā gadu esam spēlējuši, bet esam jau labi pastrādājuši, principā, albumu. Nu, tikai ir jāpiepulē nedaudz un jāsaliek pareizos formātos, un tad jau principā būs gatavs. Un jā, un mums ir vispār liels prieks arī paziņot to, ka rudenī izlaižot šo albumu, mēs arī visticamāk izbrauksim tādā kā nelielā, varbūt, tūrītē apkārt pa Latviju, un varēsiet mūs dzirdēt tie, kas vēlās. Bet vai albuma iznākšanas datums ir zināms? Pašlaik tiek vēl nolikts. Datums tiek nolikts, bet skaidrs, ka būs arī koncert tūrīt, tad noteikti arī tiksimies vēl pirms tās, pirms šiem jaunumiem, bet šobrīd tad arī, lai skan dziesma šeit rīt panorāmā. Lūdzu. Man bija vara, es varēju lielīties, es varēju pieci puiši saujiņā ievicināt. Radirī, radirī, ramalā, radirī, radirī, ramalā, radirī, radirī, ramalā, radirī, radirī, ramalā. Es biju meita, man bija vara, es varēju lielīties, es varēju pieci puiši saujiņā ievicināt. Radirī, radirī, ramalā, radirī, radirī, ramalā, radirī, radirī, ramalā.
šo rudenī gan nevis. Es biju meita, es varēju lielīties. Es biju meita, man bija, es varēju lielīties. Es biju meita, man bija var, es varēju lielīties. Es biju meita, man bija var. Meita un grupa Kaligo šorīt pie mums rīt panorāmā, lai izdodas salikt tos punktiņus uz albuma kontekstā, un tad noteikti arī tiekamies. Paldies, paldies par viestošanos šorīt pie mums.